Labrīt, raidījuma izstāsts Latvijai skatītāji. Veselība. Jā, par to mums ir jārūpējās visa mūža garumā. Bet kā par to pareizi rūpēties? Kā atrast sev piemērotāko klīniku? Savam bērnam? Savai ģimenei? Par to noteikti uzzinās raidījuma turpinājumā. Es, Mārtiņš Ruskis, jums šodien stāstīšu par sekojošām tēmām. Kā atrast klīniku, kurai uzticēt rūpes par savas ģimenes veselību? Kāda nozīme ir veselīgam miegam un ko darīt? Ja ir miega traucējumi, kā pārbaudīt savu kāju veselību, kā nopirkt medikamentus internetu aptiekā un eksperta viedoklis par ģimenes reproduktīvo veselību. Klīnikā piramīda ir vienota pacienta veselības veicināšanas formula. Pavisam vienkārši, gan klīnika, gan pacients darbojās uz vienu mērķi. Jau kopš 2003. Gada klīnika piramīda uzņems rūpes par visu ģimeni. Tas ir jau sākot no mazuļa gaidīšanas procesa, līdz pat brīdim, kad mazulis jau ir ieradies pasaulē, un tālāk jau visi kopākā ģimene dodas uz pārbaudēm, ko piedāvā klīnika piramīda. Klīnikā piramīda izmanto modernu aparatūru, kas ļauj operatīvi veikt diagnosticēšanu, kā arī dienas stacionārā veikt nepieciešamās ārstnieciskās operācijas. Klīnikas piramīda dienas stacionārā ir mājīga, patīkama vide, kas pēc operācijas pacientiem atvieglo īslaicīgo uzturēšanos medicīnas iestādēm. Šogad laikā ir izveidojies patstāvīgo klientu loks, kuri novērtē kvalificētos speciālistus, pakalpojums veselības uzlabošanas jomā un klīnikai raksturīgo patīkamo atmosfēru. Klīnika piramīda ir, viņas pirmsākumi ir 2003. Gads, Pērnavas iela, dakteri Zumenti ir pamatlicēji, bet daudz gadu laikā pakāpeniski piramīda nonāca pie koncepcijas maiņas, un šobrīd piramīda ir orientēta uz visas ģimenes veselību. Mūsu pulkā ir atnākuši daudz speciālisti, kas spēj nodrošināt dažādas cilvēku veselības problēmu risinājumus. Un mums ir gan endokrinologi, gan traumatologi, ortopēdi, infektologi, kardiologi un daudz citi speciālisti. Jo sākotnējā doma par to, ka tikai tā ir sievietes veselība, jo sievietē ir vajadzīgi vēl daudz citu pakalpojumu. Tāpēc speciālistu loks ir ievērojami palielinājies. Vēl viena jauna tāds novirziens, kas klīnikā piramīda ir, tas ir rehabilitācijas modelis, ja mēs varam teikt. Mums ir fizioterapeiti, masāžas. Mēs piedāvājam ārstniecisko vingrošanu gan individuāli, gan grupās. Mēs piedāvājam gan bērniem, zīdaiņiem, gan arī senioru grupas ir. Ļoti interesants projekts, manuprāt, ir vecāku vingrošanu kopā ar bērniem. Jo ļoti bieži ir tā, ka bērni gaida uz vecākiem, kamēr vecāki vingro, un otrādi vecāki gaida uz bērniem. Un šī ir iespēja, kad gan bērni, gan vecāki vingro kopā, kas uzlabo gan, es domāju, sadarbību attiecības, gan arī tad laika ekonomiju. Mums ir arī diagnostikas iespējas, un šīs diagnostikas iespējas ir gan ultrasonoskopijas izmeklēšana, dupleks doplergrāfija, kas ir galvas un kakla asinsvadu izmeklēšanas metodes, ehokardiogrāfija, ko izmanto kardioloģijā, kardiogramas un daudz citas lietas. Mums ir iespēja šobrīd, atrodoties šajā ēkā, mums ir operācija zāle, kurā tiek veikt mazinvazīvas operācijas, kur pacients atpūšoties pēc operācijas var doties mājās pēc dažām stundām. Tāpat mēs varam piedāvāt arī dažādas infūzu terapijas, tas ir tā kā sistēma pilināšanas, tas ir gan infekciju gadījumā, gan dažādu saslimšanu gadījumā, kur ir nepieciešams ievadīt medikamentus intravenozu. Viena no tādām metodēm, ko izmanto mūsu klinikā diezgan daudz, gan fizioterapeiti, gan dr. Rūtas, gan arī es, tā ir lietišķā kinezioloģija, kur izmantojot muskuļu testus, mēs ātrāk spējam, bieži vien tas palīdz atrast gan precīzāku diagnozi, gan precīzāku ārstēšanu. Mums ir uzsācis darba rodārsts, kas var konsultēt pacientus gan atsevišķos gadījumos, gan arī tiek veiktas obligātās veselības pārbaudes, kas ir nepieciešams darbvietās. Mums ir aviācijas medicīna, kur veselības pārbaudes veic stjuartiem un individuāliem pilotiem, lai saņemtu šīs veselības izziņas, kā cilvēks var nodarboties ar šīm lietām. Mēs novēlam, lai ik viens cilvēks
justos labi un spētu sev realizēt maksimāli labi savos hobijos, savā darbā. Un viens no iemesliem, lai to izdarītu, ir laba veselība. Katra pacienta, kas atnāks mūsu klīniku, mums ir ļoti svarīga un īpaša, jo viņa uztic vissvarīgāko savu veselību. Un man kā ārstam mūsu klīnikai tas vislielākais novērtējums. Savā praksē izmanto lietišķo kineziloģiju, kas ir muskuļu testēšana, caur kuru es varu piemērot pacientei vispiemērotāko terapiju. Tā var būt gan psiholoģiska, tā var būt gan bioķīmiska, tā gan var būt rekomendācijas kādām struktūrālām terapijas nepieciešamībai, tādai kā osteopātijai, vai nosūtīt pie mūsu kolēģiem. Ja pacienti atnāk sakarā ar neauglību, mēs veicam olvadu caurlaidības pārbaudi, dzemdas dobumu pārbaudi, ja nepieciešams nozīmējam uz asins analīzēm, kur izmeklē hormonus. Ja ir diagnosticēta kāda patoloģija, tad mēs varam klīnikā uz vietas veikt arī ārstēšanu, kas ir kā piemēram histerorezektoskopija. Dažādām ginekoloģiskām saslimšanām, tādām kā dzemdas mioma, endometrioze, endometrija patoloģijas, endometrija hiperplāzija, endometrija polips. Ja pacienti iestājas grūtniecību, mēs sniedzam gan medicīnisku, gan psiholoģisku palīdzību. Kad bērniņš ir piedzimis, klīnikā ir pieejams pediatrs, kurš palīdzēs adaptēties vecāku lomai, novērtēs bērniņa veselības stāvokli. Konsultējam premenopauzes un menopauzes jautājumos, veicam PRF injekcijas un hialuronskābes injekcijas intīmajā zonā. Ģimene ir visas sabiedrības pamats, un tās atbalstīšana un stiprināšana ir galvenais priekšnoteikums sabiedrības veselībai un labklājībai. Ģimenes veselību un demogrāfiju. Ko par to saka eksperte, zinātniece un profesore Māra Pilmane? Es esmu profesore Māra Pilmane un pārstāvu Rīgas Stradiņu universitāti un Latvijas zinātņu akadēmiju. Un, protams, zinātni, kas ir mūsu šīs dienas sarunas tēma un proti par būtiskākajām, jaunākajām lietām, ja pēdējiem atklājumiem. Un es nevarēšu pastāstīt visu, bet es gribētu koncentrēties uz mums ļoti aktuālu problēmu Latvijai, tā ir demogrāfija. Un viņa sākās ne tikai no skaitļu saskaitīšanas, cik piedzimst, cik nomirst, bet viņa sākās jau mātes miesās. Tātad, piedzimt veselam ir ļoti liela laime. Un tikko man bija iespēja pabūt vienā no Eiropas klinicistu kongresiem, kas ir par neonatoloģiju, perinatoloģiju. Tas nozīmē, ka mēs skatāmies augļa problēmas un vienu mēnešu veca bērniņa problēmas. Un ar lielu prieku kā embriologs es iegūju jaunas datus gan sev un zināšanas gan saviem studentiem. Un gribu pastāstīt, ka mēs esam atgriezušies atpakaļ pie tā, ko nojautām, bet kas īsti nebija pierādīts. Tātad lielas nopietnas pasaules zinātnieku grupas, lielus un pamatīgus pētījumus veicot, ir jau konstatējušas, ka vesela virkne saslimšana, un tādas ir piecas, kuras mēs dabūjam nevis šūpulī, ar ko mēs saprotam, tad, ka mēs tiešām maziņu guļam šūpulī un mamīte mūs šūpo, bet šūpulī, ko sauc par mātes dzemdi. Un šīs saslimšanas ir sekojošas. Tas ir paaugstināts asinsspiediens, hipertonija, tas ir diabēts, tā ir aptaukošanās, insults un miokarda infarkts. Patiek jums vai ne, ir pierādīta konkrēta saikne. Kāpēc rodās šādas saslimšanas? Tādas lietas kā grūtniecības, laika stress. Stress ir milzīgs modulators, negatīvi ietekmē bebiņu jeb auglīti. Tādas lietas kā dzīvesveids ļoti negatīvi ietekmē. Šeit pasaulē jau iepriekš ir bijis uzmanīgi, tagad diezgan strikti paceļās jautājums par to, ka hei, vai mums nevajag tomēr grūtnieci, kura nesaudzīgi izturās pret savu bērniņu gaidīšanas laikā, piemēram, smēķē un lieto alkoholu, vienkārši sodīt. Nu, tas nav tik viennozīmīgs jautājums, bet tas ļoti cieši saistīts, jo bērniņam noteikti būs kaut kāda predispozīcija iegūt saslimšanas, ja viņš jau tās nebūs ieguvis. Nepietiekošs uzturs. Un ziniet, kādreiz ir jaunās grūtniecas, kuras, nu, tomēr
lai domātu tā vietā, lai domātu par bērniņu, domā bišķiņ vairāk par sevi figūru un visu pārējo, ļoti ierobežojot sevi ar pārtiku un izveidojot bērnam nepietiekamus, nu, metabolos labus apstākļus auglītim. Un šāds bērniņš var piedzimt un varbūt arī citi iemesli, kāpēc dzimst ar mazu svaru. Mazs svars, un tas arī ir pierādīts, Eiropa to droši apgalvo un saka, 3 līdz 5 reizes palielina saslimšanu postnatālajā pēc piedzimšanas vecumā ar kroniskām kaitēm. Saslimšanas, kuras patiesībā mēs iegūstam augļa nelabvēlīgas attīstības laikā. Dažādos dzīves posmos tam nav jābūt bērnībā. Jaunībā tas būs 40-50 gadi, kad mēs pavisam noteikti vairs nedomāsim par ieņemšanas mirkli un par grūtniecību, kā nu mātei tā noritēja. Sāksim no ar to, ka mēs rūpēsimies par savu veselību, bet īpaši par reproduktīvo veselību. Bērniem pirmkārt dzīvība ir jādod jaunībā, piedodiet, bet līdz 30 gadiem būtu tas labākais. Eiropas neonatologi, perinatologi, reproduktologi skaidrunkaiši pasaka, pēc 40 gadiem nav tas labākais. Tātad lūdzu, parūpēsimies, lai līdz 40 gadiem mums būtu tie bērni, jo neviens helikopters, neviens skaistā villa neaizstās to brīnumu, kas mums ir mājās un ko sauc par bērnu. Otrs, sievietēm ir ļoti jārūpējās par savu veselību. Ir lietas, ko mēs nevaram ietekmēt stresu un ar hormonālām svārstībām un tā tālāk, bet savus paradumus gan. Nu tad varbūt domājam, ko mēs ēdam, domājam, vai mēs smēķējam, vai mēs nesmēķējam, domājam, kā mēs ģērbjamies, vai mēs ģērbjamies silti, ja mēs tomēr žmiedzamies skaistos džinsos, ja, kas šik izskatās abiem dzimumiem, bet kolosāli nospiež reproduktīvās sistēmas orgānu atrašanās vietu mazo iegurnu. Līdz ar to pasliktinot asins apgādi šiem te svarīgajiem orgāniem. Un domājam par to, ka tikai tad, ja mēs būsim veseli un saudzēsim īpaši savu reproduktīvo sistēmu, tad mēs būsim, jeb kļūsim par laimīgiem vecākiem, būsim vienkārši laimīgi. Ja pacientam ir paplašināts kāju vēns un ir nepieciešams veikt operāciju, tad daktera Mauriņa vēna klīnikā to veiks ar pasaulē šobrīd vispopulārāko metodi – lāzera operāciju. Esiet laipni gaidīti Eiropā pieredzes bagātākajā un vismodernākajā vēna klīnikā – daktera Mauriņa vēna klīnikā. Esmu ķirurgs, flebologs, ikdienā nodarbojos tieši ar vairāka vēna saslimšanu, diagnostiku un ārstēšanu. Klīniku vadu, nu, jau šo klīniku mūsu jau 9 gadus, un nākošajā gadā tas jau mums būs 10 gadi, tā ka noteikti es domāju, ka tur arī būs kādi jauni piedāvājumi, jauni ārstēšanas iespējas. Klīnikā mēs veicam ne tikai vēna diagnostiku un ārstēšanu, to mēs veicam visvairāk, bet tas sastāv apmēram pusi no tā darba, ko mēs šeit daram. Otra puse ir dažādi citi ārstēšanas veidi. Pamatā mēs nodarbojamies ar visdažādākajām ārstēšanas procedūrām un operācijām, kas ir saistīts ar modernām tehnoloģijām un it īpaši ar lāzeru pielietojumiem. Mūsu klīnikā ir vairāk nekā 30 dažādas lāzeru sistēmas, kas ir veltītas visdažādākajām indikācijām. Tās nav nekādā gadījumā tikai vēnas. Tās ir arī ādas dažādu problēmu risinājumu un ārstēšanas. Tā ir epilācija, tātad liekā apmatojuma likvidēšana. Tā ir arī dzene proktoloģija un arī dzene mums ir ginekoloģiska ārstēšana, ko mēs veicam arī izmantojot lāzerus. Vairāk nekā pat 60% no visām vēna operācijām valstī tiek veikts pie mums klīnikā. Tās ir vairāk nekā 3000 vēna operācijas katru gadu. Vēna diagnostika tā nav sāpīga, kas ir būtiski. Tā ir tā izmaiņa, kas ir notikusi varbūt šajos te beidzamajos, nu jau 30 gados, ka vēna izmeklēšana tiek veikta pacientam stāvus. To izmeklēšanu veids izmantojot sonogrāfiju, un kā jūs redzējāt, tad sākotnēji es novērtēju šo visu kājas, kā izskatās klīniski. Tātad, balstoties uz pieredzi un zināšanām, es izvērtēju, kāda varētu būt šī potenciālā problēma, un tad jau
izejot no tā, ko es redzēju, es jau veicu šo te precīzo sonogrāfisko diagnostiku, kurā ļoti precīzi es noteicu, kuri tieši segmenti, tāda, kuras daļas no virspusējām vēnām šajā gadījumā ir slims. Jo tā būtiskākā izmaiņa, kas ir notikusi tieši beidzamajos, varbūt 20-30 gados, ir tas, kad ārsti ir iemācījušies precīzi noteikt šīs te slimās vēnas un tikai šo te slimo vēnu ietvaros ārstēt šīs te problēmas. Šāda ārstēšana ir ļoti precīza mūsdienās, mazsāpīga, lai daudz cilvēku pat saka, ka viņam vispār nesāp. Un arī šis te pēcoperācijas periods ir tāds, ka faktiski mums šie pacienti paliek klīnikā tikai kādu vienu vai divas stundas saistībā ar ārstēšanu. Un tad pat dienā cilvēks pēc šādas te operācijas vai ārstēšanas var turpināt visas savas ikdienišās aktivitātes. Tad skolotājs var doties atpakaļ uz skolu, nodarboties ar saviem skolēniem, un tas viņam nekādā veidā neietekmē ne ģimenes dzīve, ne arī profesionālo dzīvi. Pierādīts, ka tās profesijas, kas ir stāvošas profesijas, kā piemēram ķirurgi vai skolotāji, šīm profesijām raksturīgs, ka viņam divreiz lielāka iespēja attīstīties vēnu problēmām. Saistībā ar to, kad cilvēks faktiski cauru dienu, viņš mazkustīgi stāv, maz pārvietojās, un tad līdzīgi arī, tad, protams, ka tie būs frizieri, šoferi, teiksim, visas tās profesijas, kurām ir šī piespiedu poze, mazkustīgums, kuriem nav šī te ritmiskā ikru muskuļa saraušanās. Mēs veicam arī tālāk pētījumus un mēs gribam saņemt jaunas idejas. Tātad mēs arī organizējam, sadarbojoties ar Baltijas fliboloģijas biedrību, mācību pasākumus, zinātniskos pasākumus. Nākošais zinātniskais pasākums, ko organizē mūsu klīnika, ir decembra mēnesī. Un šeit divās dienās sabrauks vairāk kā 100 ārsti no visām pasaules valstīm, tādi vadošie speciālisti, tiem, kuriem ir šīs te jaunās idejas. Tos pacientus, ko mēs ārstēsim ar šīm visjaunākajām tehnoloģijām, kādas ir pasaulē, viņiem būs iespēja šo ārstēšanu saņemt bez maksas. Kopumā 36 pacienti. Miegs ir mūsu veselība. Mēs neguļam, lai vienkārši gulētu, bet lai nākamajā dienā justos labi, enerģiski un mundri. Miegs visnotaļ atbild par mūsu veselību, jo kamēr mēs guļam, daudz mūsu resursi atjaunojas gan enerģija, gan arī veselības ziņā. Bet cik miegs ir nozīmīgs, to mums noteikti izstāstīs speciālisti. Pirms tam gan izstāstīšu jums dažus faktus par miegu. Statistika rāda, ka 95% cilvēku savā dzīvē ir saskārušies ar miega traucējumiem, bet 35% pieaugušo cieš no miega traucējumiem. Sievietēm miega traucējumi ir pat divas reizes biežāk nekā vīriešiem. Un interesanti, ka miegs kļūst arvien īsāks salīdzinot ar pagājušo gadsimtu. Tas ir samazinājies par 20%. Šodien raidījumā esam uzaicinājuši sarunu SIA Unifarma produktu speciālistu Asnati, un viņi mums izstāstīs, kas ir jaunais uzturu bagātinātājs ar melatonīnu. Melatonīns ir hormons, kas nodrošina dabisku un regulāru miega ciklu 24 stundu periodā. Kāpēc lietot melatonīnu? Melatonīns palīdz cilvēkam samazināt iemigšanas laiku. Un kā arī melatonīns ir ļoti ieteicams cilvēkiem, kas bieži ceļo un ceļo uz tādām vietām, kur mainās laika zona. Tas palīdz adaptēties konkrētajai laika zonai. Kādi produkti ir jūsu sortimentā? Šobrīd mūsu sortimentā ir 3 produkti. Pats pirmais mūsu produkts ir Dorminum, vienkārši Dorminum, kas ir mutē šķīstošas tabletes, kas jāliek ir zem mēles. Šis produkts satur 1 mg melatonīnu, kas ir mazākā ieteicamā deva cilvēkam, kam ir problēmas ar šo. Tad ir ieteicams 1 mg. Tad otrs produkts mums ir Dorminum Forte, kas ir iekšķī lietojamas kapsulas. Šis produkts gan satur mazliet vairāk, gandrīz nepilnus 2 mg melatonīnu. Un tad trešais produkts, kas mums ir mūsu jaunums un mūsu sortimentā, ir Dorminum Strips. Šis produkts arī satur 1 mg melatonīnu. Viņam ir banānu garša, un tās parādīšu, viņas ir plāksnītas. Šis produkts arī ļoti viegli lietojams cilvēkiem, kam ir kādas norīšanas problēmas vai klepus, tādējādi, ka
Šis produkts, kā jau iepriekš minēju, ļoti ātri izšķīst mutē un ļoti ātri nonāk asins ritē, bez nekādām problēmām. Dorminorm Strip ir vienīgais šāda veida produkts, kas ir mutē šķīstošas plāksnītes, kas ir šobrīd pieejams Latvijas aptiekās. Ko darīt, lai miegs būtu veselīgs un mēs justos labi? To mēs jautāsim miega ekspertam. Tas biežākās miega traucējumi šīs iedala divās grupās ir bezmiegs un ir elpošanas traucējumi miegā. Kvalitatīvs miegs, cilvēkam vajadzētu gulēt 7-8 stundas diennakti, lai viņš būtu ieteicams, tas būtu nepārtraukts miegs. Tas būtu svarīgi, vai ne? Tāpat tā svarīgi ir miega kvalitāte, ne tikai tā kvantitāte. Tātad ir svarīgi, lai viņš būtu nepārtraukts, lai nebūtu pauzes, lai neraustītu mūs pa nakti augšā nepārtraukt. Tāpēc arī bieži ir cilvēkiem maiņdarbi ir grūtāk saņemt kvalitīvu miegu. Pētījumi rāda, ka 91% cilvēku eiropiešu savas dzīves laikā saskarās ar kādiem no miega traucējumiem. Tātad praktiski katrs. Ilgākā vai garākā posmā mēs ciešam no kaut kādiem miega traucējumiem savas dzīves laikā. Dzīves kvalitātes zudums, tas ir ievērojams. Ja katrs no mums pamēģinātu gulēt naktī 4 stundas, kaut kādus 3-4-5 dienas vai 6 no vietas, mēs ievērojam mūsu dzīves kvalitāti pasliktinātos. Ja tur ir dzirdēts pētījumos, ka 4 stundas miega jau pirmajā naktī, noņem apmēram 30% no mūsu produktivitātes dienā. Mēs rūpējamies par savu miegu no brīža, kad mēs pamostamies, lai viņš būtu labs un kvalitīvs. Jā, ja mēs pa dienu pa viņu nerūpēsimies par to, tad mēs pa nakti labi negulēsim. Ja cilvēks netiek galā pats, ja viņš netiek galā vienkārši kaut kādu miega higiēnas ievērošanu, droši vien, ka būtu jādodas pie speciālista. Pasaulē visbiežāk ar to nodarbojās vai neirologi, vai psihiatri. Miega higiēna, kas būtu jāievēro cilvēkiem, vai ne, to var katrs arī atrast internetā. Sāk droši vien vajadzētu ar to, ka nevajag strādāt līdz vēlam vakaram un iet gulēt uzreiz pēc tam, kad mēs esam beiguši strādāt datoru vai skatījušies televizoru vai lietojuši alkoholu, vai nebūtu ieteicams beigt lietot alkoholu vismaz pāris stundas pirms gulētiešanas. Ja? Tāpat tās arī nestrādāt pāris stundas pirms gulētiešanas. Ideālā varianta arī nestīties guļamistabā televizoru vai kādas filmas vai planšetes vai kompjūters, negulēt vienā istabā ar telefoniem. Taupi laiku un naudu. Iepērcies internetaptieka.lv. Tas ir ātri, ērti un galvenais tu tur atradīsi visu savai veselībai un skaistumam. Un ne tikai. Pirms 5 gadiem internetaptieka.lv uzsāka darbību internetā. Lai arī Latvijā vēl joprojām valda stereotips, ka zāles un vitamīnas var nopirkt tikai tradicionālā aptiekā, mēs cenšamies šo pieņēmumu mainīt. Mūsu tiešsaistes aptiekā strādā tādi paši farmaceiti, kā klasiskajās aptiekās un sniedz visas nepieciešamās konsultācijas ne tikai klātienē, bet arī internetā. Interneta aptiek no tradicionālās aptiekas atšķir vien tas, ka interneta vidē nav iespējams iegādāties recepšu zāles. Savukārt internetaptieka.lv plašā klāstā pieejams bez recepšu zāles, uzturu bagātinātāji, medicīnas ierīces, dermokosmētika, higiēnas un citas preces. Piegādes Rīgā veicam jau tajā pašā dienā, bet visā Latvijas teritorijā nākamajā dienā. Ja ir vēlme satikt farmaceitu klātienē, preces var pasūtīt online vidē un izņemt pasūtījumu mūsu aptiekās Rīgā, Pulkvešu Briežu ielā 8 un Dzelzavas ielā 120M jau pāris stundu laikā no pasūtījuma veikšanas brīža. Interneta vidē viss strauji mainās un plūst, un mēs šīm pārmaiņām dinamiski pielāgojamies, lai klientiem iepirkšanās internetaptieka.lv būtu vēl ērtāka, ātrāka un lai arī turpmāk mūsu klienti saņemtu tikai labākās kvalitātes produktus par zemām cenām. Tas šodien arī viss. Tiekamies pēc nedēļas un mēs turpināsim tev stāstīt stāstus par Latvijā veiksmīgākajiem uzņēmumiem, kur mūs iedvesmo, palīdz mums veselīgāk un pilnvērtīgāk dzīvot. Sekojiet mums arī Facebook lapā, izstāsti Latvijai un noteikti piedalieties konkursos. Izstāsti savu stāstu Latvijai!